Labrīt! Nevien vasarīga diena, bet arī rekords silta. Šodien tiks pārspēts 1989. Gada maksimālās gaisa temperatūras rekords, kas ir 24,3 grādi, un togad tika uzstādīta šāda temperatūra priekuļos. Nu, šodien tiek prognozēts, ka termometrs stabiņš pakāpsies pat līdz 27 grādu atzīmei, un rekordi ir gaidāmi daudzie. Tāpat diena būs arī sausa, bet vakarpusē no rietumiem mums pietosies augstā atmosfēras fronte, un tā jau mums sagādās lietaināku laiku brīvdienās. Bet vēl par šodienu. Diena tātad silta, saulaina, arī sausa. Vējš gan būs nedaudz brāzmaināks, tas putīs no dienvidiem dienvida austrumiem. Arī Rīgā spoži spīdēs saule, gaisa iesils līdz plus 25 grādiem. Bet, kā jau minēju, brīvdienās būs nepieciešams lietussargs. Debesis aizklās mākoņi, īpaši sestdien ir gaidāms lietus daudz viet Latvijā. Tāpat vietām to var pavadīt arī pērkona negaiss. Arī svētdien vietām uzlīs, bet šobrīd prognozes liecina, ka nākamā nedēļa atkal iesāksies ar sausāku un arī siltāku laiku dienās, bet naktas stundās gan termometrs stabiņš jau jaunedēļ vietām noslīdēs arī līdz plus 5 grādu atzīmei. Tas nu īsumā par laika ziņām, kolēģi, vārds atkal jums!